Re, viss ēters ir te! Provizoriskie vēlēšanu rezultāti liecina, ka 4 no 10 14. Saeimā ievēlētajiem partijas stabilitātei pārstāvjiem būs ievēlējuši Latgales vēlētāji. Tikmēr vēlēšanu uzvarētāji jaunā vienotība Latgalē saņēmuši vien gandrīz 7% vēlētāju atbalstu, un tas nozīmē, šo apgabalu Saeimā pārstāvēs tikai viens deputāts. No pārējās Latvijas atšķirīgie Latgales vēlēšanu apgabala rezultāti pārsteidz daudzus, taču secinājums politiķiem ir viens. Bija aktīvāk jāuzrunā krievvalodīgie. Turpina Dinija Jemeljānova. Vēlēšanu uzvarētāji un provizoriski 4 deputātu mandāta ieguvēji no Latgales apgabala būs partija stabilitātei. Viņu vidū, piemēram, 23 gadus vecs jaunietis konsultants mūzikas veikalā un bērnu aukli. Viss ir iespējams. Un mēs esam tādi cilvēki, kuri izgājuši no tautas. Mēs esam parasti cilvēki, bet mēs ļoti labi pārzinām to situāciju, kas tagad notiek Latvijā. Stabilitātes pārstāvi atzīst, ka prognozēja partijas sasniegumi būs vēl augstāki. Gan konkurentu, gan pašu rezultāti pārsteidz arī Zaļo un Zemnieku savienību Latgalē. Līdz šim par Rēzeknes novada domes deputātu strādājošais zemnieks Kaspars Melnis atzīst, Latgales vēlētāju arī krievvalodīgo uzrunāja viņu līderis Aivars Lembergs. Arī pats daudz runājot ar cilvēkiem, tur bija diametrāli daži teica, nē, nu nekādā gadījumā mēs neatbalstam, bet bija daži cilvēki, kur gāja teica, jā, mēs balsosim par zemnieku, tāpēc, ka ir Aivarkunga faktors, kas ir, un tas ir ļoti svarīgi. Autoritatīva politiskā tēla meklējumos bijuši arī citi Latgales vēlētāji. Latgalē visvairāk izjūta ekonomiskās grūtības vienotības politikas dēļ. Es pats nobrīnos, ka viņa pirmajā vietā. Es balsoju par Šleseri, viņš ir bija satiksmes ministrs. Es strādāju uz dzelzceļa, un viņš mums solīja kaut kā sakārtot to visu sfēru. Jo pašais Linkaitis ar Krievu vispār negrib nekā sarunāt. Es pa 8 numars. Es gal balsoju un visu. Un kāpēc par viņiem? Nu, tāpēc, ka tētis pārbalsoja, un mēs visi ar ģimenēm balsojam. Agrāk piedalīju, pat tagad nē. Kāpēc? Sen jau pārdomājāt, kāpēc pārdomājāt? Nē, es tagadējai valdībai es neuzskatījos. Tomēr kopumā vēlēšana aktivitāte Latgalē bija augstāka nekā iepriekš. Politiķi vērtē, bijušais saskaņas vēlētājs Latgalē aktīvāk nekā Rīgā vai citos reģionos meklēja un atrada alternatīvu. Dažādām partijām ir jāmeklē veidi, kā uzrunāt arī krieviski runājošo cilvēku. Tas, kas ir pieņemts kopējā valsts līmenī, ka nu, bez mazmēja aģitācija krieviski ir, nu, nav vēlama, maigi izsakoties, jā. Tas tomēr Latgalē nedot rezultāti. Šobrīd mums ir pilnīgi jāmaina šī domāšana un darbu plānošana attiecībā uz Latgales reģionu kā tādu, jo nu, pēc būtības te jau nav tālu no kaut kādas bumbas ar laika degli. Dinija Jemeljānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.